Kāds Jūrmalas pašvaldības policists no darba brīvajā laikā Kaugurjovās ievērojis vieglo auto Nissan, kur šoferim acīm redzami nav vedusies spēkratu pilotēšana. Turklāt pie stūras sēdošais vīrietis kādā krustojumā gandrīz izraisījis ceļu satiksmes negadījumu, bet pēc tam, it kā nekas nebūtu noticis, turpinājis savu ceļu. Ņemums, iet ņem! Nācoju zēstēm, kārtības sarg devušies pie auto, lai pārliecinātos par mazuļa veselības stāvokli un atskārtuši, ka šoreiz būs nepieciešama ārstu palīdzība. Atais putu! Vaļā, vaļā! Aizmuguri! Vēna masa nasi! Pieķertais vīrietis ticis pie krimināla procesa par pārkāpumiem ceļu satiksmē, kā arī ziņu par šo incidentu nodotas sociālajiem dienestiem, kas nu pievērsīs uzmanību šīs ģimenes sadzīvei. Valsts policijas Jūrmalas iecirknī uzzinām, ka gadījumā, ja šajā incidentā attiecībā pret bērnu tiks konstatēti arī kādi krimināla raksturu nodarījumi, likumsargi nekavējoties iesaistīsies.